Ķekavas vidusskola ir starp tām skolām, kas kāda 14 gadus veca skolnieku uzbrukumu citam skolas biedram, skolas gaitenī nenoklusēja, bet gan aktualizēja līdz pat saimas līmenī. Pašvaldība rosina groziet likumus, kas dotu tiesības no skolas izslēgt vardarbīgus audzēkņus. Bieži vien skolāniem ir tā sajūta, ka nekas īsti nav par izdarītiem pārkāpumiem. Viens no šiem instrumentiem, kas droši vien strādātu, ir situācija, kad skolēns kādu laiku ir spiests mācīties ārpus skolas, teiksim, attālināti. Turklāt ne tikai fiziska ietekmēšana, bet apsmiešana emocionālā vardarbība skolās ir ļoti izplatīta. Un šādas situācijas nav tikai Ķekavas vidusskolas problēma, bet faktiski ir izplatītas visā Latvijā. Par to liecina arī jaunākā PISA testa rezultāti, kurā sadaļā par pāridarījumu un vardarbības izplatību skolās Latvija saglabā pirmo vietu. Pētījumā secināts, ka ņirgāšanās apmēri nedaudz sarukuši. Ja 2018. Gada PISA pētījumā 35% jeb katrs trešais aptaujātais atbildēja, ka skolā ir saskāries ar pazemošanu, tad jaunākajā pētījumā apstiprinošu atbildi snieguši 29% aptaujāto. Latvijas skolēni arī salīdzinoši biežāk snieguši apstiprinošas atbildes par to, ka skolā jūtas atstumti, vientuļi, nedomā, ka viņi patīk citiem skolēniem. Patiesībā skola un skolēni ir mūsu sabiedrības spoguls. Tāda ir laikam mūsu sabiedrība, mēs nevēlamies par to runāt. Ja mēs gribam prevenciju, tad droši vien jau piedzimstot bērnam, vecākiem ir jāiedot kaut kāds buklets, kā audzināt savus bērnus. Šonedēļ pašvaldības iniciatīva, kas savākusi vajadzīgos parakstus sabiedrisko iniciatīvu portālā Mana balss, skatīta Saimas mandātu ētikas un iesniegumu komisijā. Tā lēmusi iniciatīvu nodot skatīšanai Saimas izglītības komisijā. Ir vajadzīgi izlēmīgi soļi, kuri, protams, nav vienkārši, jo no vienas puses tās ir bērnu tiesības, tās ir vecāku tiesības, tās ir pedagogu tiesības, un ir svarīgi panākt, lai tās tiesību, tās savstarpējas balanses būtu tāds samērīgs. Jā? Un šī te samērīguma atrašana ir tas galvenais izaicinājums. Šonedēļ arī notika cilvēktiesību un izglītības komisiju kopīga sēde, kurā apspriests, kā rīkot lai novērstu vardarbību bērnu un jauniešu vidū. Šim jautājumam uzmanību pievērsis arī valsts prezidents. Mēs ļoti, ļoti daudz fokusējamies uz kaut kādiem mērāmiem rezultātiem izglītības iestādēs, bet kā primāro mēs neliekam bērnu labsajūtu. Man liekas, ka šīs lietas ir jāmaina, jo tāpēc, ka dzīve to ir pierādījusi, un to tur nevajag nekādu lielo izglītību. Ja bērns vidē jūtas labi, viņam arī var motivācija ir mācīties. Ja viņš tur jutīsies slikti, vai viņš būs apbižots, vai viņam darīs pāri, mēs nekad nesasniegsim nekādus rezultātus. Pagaidām konkrēti lēmumi nav pieņemti. Atgādināšu, ka iepriekš pirms gada pret vardarbīgu bērnu pagaidu izslēgšanu no skolas iebilda vairākas nevalstiskās organizācijas un tiesību sargs, un toreiz izmaiņas likumā nepieņēma. Vita Anstrete, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.